Bija jāpaiet 7 gadiem, lai skatītāju pārpildītu tribīņu priekšā uz otro labdarības spēli Liepājā pulcētos basketbolista Kristapa Porziņa un futbolista Māra Verpakovska komandas. Dažādas jomas pārstāvošās Latvijas slavenības mačā, kurā Verpakovska komandā izdevās revanšēties par pirmajā spēlē piedzīvoto zaudējumu sestdien, spēja ziedojumos iegūt vairāk nekā 20 000 eiro. Par to Argots Pakalns no TV Kurzeme. Reti, kad Liepājas sporta zāle, olimpiskais centrs ir tik pilns kā tagad. Latvieši ir tik daudz, tā kā ir ļoti līdz, tā kā it kā hokeja bronzas medaļa būtu. Šis ir viens atkal no tādiem maziem labiem pasākumiem, kur atkal pulcēt kopā saistībā ar basketu cilvēkus. Viņiem tas patīk. Es domāju, Kristaps ar viņiem stipri labi patīk, Māris tieši tāpat, ap viņiem veidojās komandas, un tas tād, atkal varbūt tāda maza ieskaņa vasaras nometnei un pasaules kausam, un Latvijas pārstāvniecībai pasaules kausam. Divas no daudzajām Liepājas sporta leģendām, un domāju, ka viņi nu, es nezinu, cik gadu paies, 100, 200, 300, viņi būs Liepājas sporta vēsturē vienmēr. Liepājas olimpiskajā centrā sestdien notika basketbolista Kristapa Porziņa un futbolista Māra Verpakovska komandu basketbola labdarības spēle. Pirmajā spēlē, kas notika 2016. Gadā, uzvaru svinēja NBA kluba Washingtonas Wizards zvaigznes komanda. Un Verpakovskis cerēja uz revanšu, kas viņa komandai arī izdevās. Laukumā šajā vakarā devās vairāki bijušie Latvijas basketbola izlases spēlētāji. Kristaps Janičēnoks, Kaspars Siprus un Jānis Blūms, autoralists Mārtiņš Sesks, Latvijas tenis, Savienības prezidents Ernests Gulbis, mūziķis Gatis Irbe, aktieris Inters Rešetins, vairāki bijušie futbola izlases spēlētāji, politiķi, kā arī pasaules hokeja čempionāta bronzas medaļnieki Miks Indrašis un Rudolfs Balcers. Gan izklaidīt skatītājiem un, kā teikt, visu nodokļu iet labdarībā. Tā kā tas ir labs pasākums labai lietai. Komandu treneri ar smaidu sejā atzīst, ka spēcīga konkurence esot bijusi ne tikai starp komandām, bet arī par tiesībām trenēt. Grūti jau gāja apmēram, konkurss jau bija liels, bet nu, vienmēr jau uzvarties stiprākie, tā kā mēs ar tālu bijām šoreiz viss stiprākie. Mūsu gados tev piedāvā kļūt par treneri. Tā, ka tev ir izvēle, kā sekt Porziņu. Un mēs vienkārši pateicām tā, Porziņģi seksi tu. Un jūs redzējāt, Kristaps pirmos punkts iemet tikai 5. minūtē. Tas ir mūsu treneru aizsardzības schēmas. Spēles laikā notika vairāki konkursi skatītājiem, kā arī basketbola bumbu un spēles kreklu ar tās dalībnieku autogrāfiem izsoles. Visi ienākumi no tām, kā arī no biļešu tirzniecības, tiks ziedoti labdarības biedrībām Tabita Sirds un Dižvanagi. Tas ir ģimenes, kas ir nonākuši krīzes un ārkārtas situācijās. Tie ir arī vientuļie cilvēki, kas, piemēram, iziet ārā no pansionātiem patstāvīgās dzīvēs. Kopumā šim mērķim sestdienas vakarā izdevies savākt vairāk nekā 20 000 eiro. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.